domāju, ka aplikācija tas ir mūsdienīgs šodienas piedāvājums un patiesībā tā ir arī rītdiena. Es domāju, ka jebkura pašvaldība nākotnē, lai komunicētu efektīvāk ar iedzīvotājiem, agri vai vēl nonāks līdz aplikācijai. Un šobrīd Sigulda un Valmiera ir tās pašvaldības, kas šo aplikāciju jau sākušas ir lietot. Tam mēs šobrīd tūliņ sākoties zelta rudenim aicinu visus izbaudīt pasaulē skaistāko rudens vietu – Sigulda.